jūs pēc tam runās? Jūs esam noteikti vairāk kaut ko pateiksim, bet nu es centīšos pateikt to, ko Dievs man teica. Ko Dievs man teica, lika pateikt. Es domāju, Dievs uz katru uz mums runā. Uz katru cilvēku runā dažādi. Vispirms es gribēju padalīties ar to, ja kāds klausies internetā vai skaties internetā, es nezinu, vai kas bija šeit, pagājušajā, tu jau biji šeit pareiz. Mēs runājam par to, ka katram cilvēkam ir sava cena. Katram cilvēkam ir sava cena. Tā saucās šis predīts, ka katram cilvēkam ir sava cena, un ka cilvēks var būt laimīgs tikai tas cilvēks, ka viņš ir laimīgs savā ģimenē. Cilvēks nav laimīgs savā ģimenē, viņš arī īsti nav laimīgs dzīvē. Tur bija daudz tās lietas pateikts, ka, bet galvenā lieta bija pateikt tā, ka lai cilvēks kaut ko dzīvē sasniegtu, lai cilvēku dzīve mainītos, cilvēkam nepieciešams iet nemitīgi uz priekšu pilnveidoties. Ja cilvēks paliek uz vietas, un viņš paliek tāds reliģios, un kas viņa dzīvē nenotiek, un bieži vien viņš pat atkrīt no Dieva. Tāpēc cilvēki arī atkrīt daudz no Dieva, bieži vien, ka viņi nevirzās uz priekšu, ka viņi stāv uz vietas. Ka viņi samierinās ar to, kas viņiem ir tādī brīdī, un viņi ar to samierinās un nekur nepilnveidojās, neattīstās. Tas pats arī ģimenes dzīvē, es domāju, kad mums nemitīgi apilnveidojās. Iet par to vērtības skalu uz augšu, lai mēs kaut ko dzīvē sasniegt. Un tas bija tāda tēma. Es to ir paprausties internetā. Bet šodien būs cita tēma. Šodien es runāšu par vēlēšanos. Par vēlēšanos spēku. Vēlēšanos spēks. Runāšana šodien par vēlmi. Par vēlēšanos. Es domāju, ja cilvēks kaut ko grib dzīvē sasniegt, kalpošanā, biznesā, kaut ko vispār dzīve, viņam ir vajadzība pirmkārt vēlēšanās to darīt, pareizi, nepiekrītas. Ja viņam nebūs vēlēšanās, es domāju, ka viņš nekur tālu netiks. Ja būs tā tikai, tā drusiņa vēlēšanās, arī nekur netiks. Vai tad dedzīgi un karsti un apņēmi, ka es to izdarīšu un panākšu. Un tad, es ticu, tad arī iejaucas Dievs. Un Dievs tad palīdz, saprot. Jo ir lietas, ko varbūt mēs paši nevaram sasniegt. Savā kalpošanā, savā dzīvē, bet ja mums būs karstā vēlēšanās, es ticu, ka Dievs nāk palīdzīgā un sasniegt šo vēlēšanās. Piekrita tam mēram, ka tā varētu būt. Es tā izpratu un sapratu to visu. Pirmkārt, mums ir vajadzīga ticība, protams, ticība, bet es domāju, ticība nenāk pie cilvēka no Dieva, ja cilvēkam nav vēlēšanās. Ticība arī nāk tikai tad, ja tev ir vēlēšanās. Dedzīga vēlēšanās, karsta, milzīga vēlēšanās. Un tiem arī ticība cilvēkiem. Tu ziniet, kā pat biznesmenis, nu, pat miljonārs var kļūt par miljardieri, ja viņam būs ļoti liela karsta vēlēšanās. Ja nebūs tev tāda vēlēšanās, tu nekļūs par to, kas tu var būt. Nu, tas arī draudzē tāpat tās viss, dzīves visās lietās. Jo tas ir, es domāju, man tās ir tagad tāds noslēpums, ko man atklāja Dievs, kad kāpēc man daudz kas nenotiek. Dzīvē nenotiek, tāpēc, ka man nav visās vietās tāda vēlēšanās īsti. Čau! Man nav visās dzīves sfērās tāda vēlēšanās, kā man vajadzētu būt. Un tāpēc es saprotu, kāpēc nenotiek tas. Es tagad to zinu, un es saprotu, ka tas ir tas fundaments, kur Dievs dod tev ticību. Ot, bet tev uz tā vēlēšanās, tad Dievs tev dos arī ticību. Es to parādīju, pastāstīšu piemērs no dzīves, kur es klausījos internetā, kur es lasīju arī grāmatu, kur tā arī ir. Kad cilvēki ļoti stipri grib, tad Dievs dod tai lietai ticību. Kad cilvēks grib. Tas ir slimnieks, piemēram, lai viņš gribētu kļūt vesels. Viņš ļoti stipri grib būt kļūt vesels. Dievs dod viņam ticību, zini? Cilvēks kaut kādu mērķi, piemēram, grib sasniegt mērķi dzīvē, ja? Mērķi. Viņam vajag tā gribēšana ļoti, lai viņš to. Ja nav tā, ja tā gribēšana ir tāda, šāda, nekas nenotiks.
Jo, es saprotu, ka vēlmēm arī savu temperatūru. Tu vajag karsta vēlēšanās. Karsta, dedzīga. Tā kā uguns, zini. Es redzēšu, ka kristieši arī draudzē, citi ir ļoti dedzīgi. Citi ir tādi, rēdēm, tādi. Citi ir dedzīgi, viņi slavē Dievu, lec pa gaisu pilnīgi. Viņi ir karsti. Viņiem arī mainās dzīves, viņi atved uz divkalpojumu. Daudz cilvēks, daudz. Viņi ir dedzīgi. Viņi... Tas Dievam patīk. Karsti, karsti, tādi cilvēki, karsti. Es domāju, ka milzīga, dedzīga tāda karsta vēlēšanās ir visa pamats. Viss pamats, lai mēs kaut kur virzītu uz priekšu, lai kaut ko sasniegtu. Tas nav tikai par garīgām lietām, arī par materiālām, arī par zemes lietām tas pats. Cilvēks var, piemēram, grib kaut ko izmācīties, pabeigt kādu skolu, viņam vajag lielu vēlēšanos, lai viņš pabeigtu skolu, vai arī darbā kaut ko, biznesā kaut ko sasniegt. Pirmkārt, vajag vēlēšanās, citādi nekas nebūs. Bet es pats no saviem tā zinu. Es redzu, ko es tā nepārāk vēlos, es savu sirdi izskatu, zinu. Ja es nepārāk vēlos, man tas nekad nesanāk. Ja es ritī to gribu, tad sanāk kaut ko. Tad kaut kā Dievs nāk palīgās. A, ja tu tā, nu jā, nu nē, nu nē. Un tad atmet ar, iezinu, iesāk atmet ar roku, tad arī nekas nav par. Bet tu turpini līdz galam, kamēr tu to nedabu. Un tad Dievs nāk palīgā man. Tā ir, tā ir. Es noprausies izlasīt kaut kādu anekdotu. Nu, es pateikšu, tas nav par šo tēmu, bet man tā, lai jūs neaizmiegat. Anekdotu vien izstāstīšu. Viena meitene, nu, prasa otrai meitenei, par ko tu sapņo, vai tev ir sapnis, viņa prasa. Tas ir par sapņiem. Un tā otrs saka, nu kāds sapnis, viņa prasa. Es sapņoju, es to pierakstīju, no internetā izlasīju, man patīk. Es sapņoju, ka es iešu pa ielu, mani satiek feja ar burvju nūjiņu, viņa teica. Un feja saka, ko tu gribi? Un es saku viņai, es gribu 100 000 dolāru. Un feja viņa iedod 100 000 dolāru un aiziet. Bet tā otra meitene saka, kāpēc tu prasīji tikai 100 000? A kāpēc ne miljonu neprasīji? Viņa teica, nu miljonas tas nav reāli. Tagad 100 000 viņai likās reāli, tad anekdota, zini. 100 000 prasīt, tas viņai likās reāli, bet, kad es būtu miljonu prasīt, tad nebūtu reāli. Es domāju, ka cilvēki dzīvo arī pašapmānā. Arī domājot par vēlmēm, par sapņiem. Viņi baidās ieraudzīt kaut kāds neiespējams lietas, zini. Baidās cilvēki, baidās. Bet es domāju, ja piesus visu savu banku, visu tu savā dzīvē atdos, lai to sasniegtu, tu sasniegsi, saprati? Cilvēki baidās no lielām lietām, no lielām lietām. Bet apskatīs, kur tad tie miljonāri, miljardieri, kur viņi vadās? Nu, tie cilvēki, kas tiecās, nenormāli tiecās, un viņi sasniegs, saprati, tās visas lietas. Jo viņiem ir sapnis, viņi to redz, un viņi pēc to... Nenormāli grib to panākt un dara un izdara. Viņam ir milzīgas vēlmes, saprot, es domāju. Un viņš sasniedz neiedomājums lietas. Mums liekas, kā viņš to var, kur viņš to vien, tad tas. Tāds cilvēks ir vispār, vienkārši mēs noliekam kaut kādu latiņu un vairāk. Mums liekas, mēs neesam gatavi, zini. Es izstāstīšu vienu gadījumu tagad. Tieši par šitām vēlmēm un par vēlēšanos, ļoti man kas uzdenā viens gadījums. Jūs esat dzirdējuši par tādu vīrieti, Valentīns Dikuļš. Dikuļš. Bumbas cēlājs, vai ne? Nu, bet paklausieties, kāds viņam gadījums. Tas bumbas cēlājs viņš ir kļuva. Bet kā viss viņam bija? Viņam bija īstenībā trauma. Kaklis, kriemels, lūs desmit vietā šeit savā skrāju. Un viņam, viņš bija uz gultas, viņam bija noteikti paralīze uz mūžu. Viss kājas bija paralizēts, viņš nokrita. Tur es izstāstīšu, kur no kurienes viņš nokrita un kā viņam bija. Uzliec to, pēc tam uzliks bildi, viņš uzliks, kur viņam parādīts, kur viņš nokvadrafēts, kur parādīts, ko viņš dara pēc tam. Viņam noteikti paralīze uz mūžu un tāda viņam bija tāda trauma, kas neatjaunojas. Zinat, ka tur viss ir plīsts, tur viss. Paralīze un viss, nu, un cauri, nu.
Un viņam pāris pateica, ka viņš gulēs un vairs nekad nepiecelsies. Bet viņš jau nesamierinājies, tas cilvēks ar to, saprotam. Es pa viņu izlasīju internetā. Man tā, es tā padomāju par viņu un izlasīju. Es sapratu, ka viss ir iespējams cilvēkam, kam ir dedzīga vēlēšanās. Saprot, viņam tam cilvēkam bija dedzīga vēlēšanās atkal staigāt un būt normālam cilvēkam. Viņam bija dedzīga. Viņš negribēja samierināties ar to. Saprot? Viņš nenormāli tur ņēmās, lai atgūtu to veselību, lai atkal varētu staigāt. Viņam bija dedzīga, milzīga karsta vēlēšanās. Un es domāju, ka ja tāda vēlēšanās cilvēkam viņam atnāk atbildi. Kad cilvēki ļoti kaut ko grib viņu panākt, nenormāli, viņi tur rabu pa grīt, viņš tur, viņam vēlīgi, viņš jau tā cīnījās. Domā, ka viegli viņam tur gāja. Un tagad, pēc tam viņš bija kļūpa arī, domājies, stiprākais cilvēks pasaulē viņš kļūpa pēc tā. Tas, kas paralizētais. Es par viņu izlasīju, tā es izlasīšu, no internetā par viņu izlasīju. Ka viņš, tas Valentīnas, laikam viņš lietuvēts pēc tā, dikuļš, dzimis, bet viņš ir dzimis Latvijā, papietam. Pēc otrā pasaules kara viņš ir dzimis. Un tēvs bija nodulināts, māte nomira, kad viņš jau bija bērndārzā. Viņš dzīvoja bērnamā, izaug bērnamā. Un viņam patika cirks, zin, cirks. Un tā viņa, tas bija viņa mērķis, un viņš piedalījās cirku, un viņš tur sāk trenēties. Un viņš bēg no bērnam, lai tikai katru dienu pavadīt laiku cirku. Pat laidās no bērnam, prom, lai tur visu laiku būtu cirku. Un viņš saprata, ka viņam jāstrādā cirku. Un viņš ātri iemācījās tur žonglēt un akrobātiku iemācījās. Un galā viņš kļūpa par trapeces mākslinieku, tādu, jā, trapeces mākslinieku, zin, ka es tur kāp, tur visas, tur tos, tur taisas, redzēju cirku, kā tur tādu, viņš tādu kļūpa. Un jau 15 gadu vecumā viņš izpildīja pirmos numurs, tur gaisā pie griestiem, zin, viss tur tas. Bet vienu dienu bija liktenība viņa dzīvē. Pārliknes, pie ko viņš bija piestiprināts, tas drošības iekārts, viss tā apertūra plīsa, un viņš krita zemē no apmēram 40 pēdu augstumu. Es nezinu, cik tas ir pēdis, tur ir, kā tas ir, kas ir pēdis? 30 centimetri. Ja? 40 pēdu augstumu krita. Nu, liela augstuma, es domāju. Nu, liela augstuma krita, un, viņa, un viņš, viņam bija vairāk kā 10 lūzumi. Tā es skaitā muguru smadziņu bojājumu un pilnīgi paralizēts kājas no to kritiem. Un ārs, tas sliedziens, kā es jau teicu, kāds bija, ka visa viņa atlikušā dzīve jāpavadīja ratiņkrēslā. Un viņš jau pašā slimnīcā sāk darboties ar milzīgu enerģiju, un viņa, bet tas dakteri viņu mēģina atturēt, un viņš neklausīja tas dakteris, viņš tur, viņš sāk tur vingrot, un jau sāk nerimās viņš. Viņš sāk eksperimentēt visu, ko sāk. Viņš neklausīja, ko tad aktē teica, ka viņš nedrīkst tur neko darīt. Un viņš sāk eksperimentēt ar smagatlietiku līdz pilnīgam spēku izsīkumam. Viņš tur smagas cilvēku visu, ko... Gadi gāju, mēneši un Valentīns. Turpināja smagi strādāt, rakstīts 5-6 stundas dienā. Palieko tur pat ratiņkrēslā. Esot vēl ratiņkrēslā, viņš slēdz 5-6 stundas dienā. Domājies, kaut viņam bija vēlēšanās. Un tad viņš devās uz Latviju, tur visi pie pulciņa, mājās pie viņa. Viņš uzsāk treniņu, viņš pārvarēja Elijas sāpes, tur rakstīts sāpes, ko izjūta paralizēt cilvēks. Un uz elkoņiem viņš rāpoja pa istabu. Viņam bija asars, man viņa tecēja pa vaigiem. Tā, zin kā, bet vienamies kāds cilvēks, ka vēlās, ko viņš var panākt. Un viņš katru dienu sev eksperimentēja visādi. Un viņš dienu no dienas izgudroja kaut unikālus kaut kādu sistēmu, kā var... Viņš pats izgudroja visko. Visādas lietas, kā varētu sākt staigāt. Jo, zinat, pēc tam, pēc viņa tiem izgudrojumiem, daudz cilvēku to pielietojuši. Traks arī pēc viņa to, ko viņš izdarīja, arī daudz cilvēku arī mūsdienās to dara. Nu, ir kas cilvēki pēc viņa tām, ko viņš, tās metodas, ko viņš tur izgudroja. Viņš tur īstabā visko pats izgudroja, kā varētu atjaunot tās. Atjaunot tās, nu tās, to staigāšanu. Un pirmais, tu rakstīts, un pirmais numurs pēc
traumas bija akrobātisks motociklis, viņš vēl motociklis. Un viņš atgriezās arēnā, un tā visa sistēma, kā viņa, viņš man ļoti atkal sāk staigāt, viņš viņa statu, es nezinu, kā viņam tur viss tas izdevās. Tā ir ļoti liela vēlēšanās viņam, es jau visu tā nelasīju. Un Valentīns savu sistēmu pasniedz jau 20 gadus, arī citi pēc viņa sistēmas, arī jau būs tagad. Tas iespējas staigāt. Viņš tur kaut kāds vingrinājums, pats izgudroja tur visu. Un iedomājies, kas pēc tam viņam bija, viņš sasniedza augstu formu sasniedza. Neticams rezultāts svarcelšanā un smagatlētikā. Viņš kopsumā spēka trīs cīņā sasniedza 1170 kg. Bez ekipējuma, bez tām jostām, es domāju, vienkārši. Pietupās viņš ar 450 kg svāru stienu, iedomājies, pus tonu viņš uzlika uz pleciem, viņam bija, iedomājies, agrāk bija paralizēts kājas, viņš pus tonu uzlika uz pleciem un pietupās ar tādu svāru. Spiešanā guļas viņš pacēla 260 kg un vilkme, nekā tas ir, 460 kg. Viņš pārspēja visus tos rekordus. Tagad gan ir bišķiņ pārspējuši kaut kādu daļu, bet tie ir ar ekipējumu. Kaut kādi divi cilvēki pārspējuši to viņu sasniegumu, bet tie ir ar ekipējumu. Nu, šodien pārsnieguši, bet nu, tad ir reizē viņš smērā. Un Mārķi uzliec, kāds. Dzīvi, ko viņš, tas ir viņš. Viņš pa to Volvo mašīnu pietupjoties pats sev, Volvo mašīnu. Viņš arī uzlika šitā te to svaru tādā. Un viņš pietupās un pacēl to mašīnu, tas ir viss uzņēmums, viss, ka tas ir tas cilvēks. Es zinu, ko cilvēks var panākt ar savu vēlmi, ar savu vēlēšanos. Ar savu vēlēšanos, ko cilvēks var panākt. Tāpēc es saprotu tā, ja cilvēkam ir milzīga, dedzīga, karsta vēlēšanās, ka vienmēr cilvēkam atnāks atbildi uz to vēlēšanos. Satietiet? Jo Dievs, es saprotu, ciena mūsu karstu dedzību vēlēšanos. Tas arī kristietībā tas pats. Tas arī garīgā līnija, garīgā sfēra. Tas ir pat šokējoši īstenībā, ka Dievs milzīgu dedzību karstu vēlēšanos ciena arī pasaulē. Arī pasaulē Dievs atbalsta tādu cilvēku vēlēšanos. Un es ticu, ka Dievs viņam arī palīdzīja tam cilvēkam. Es saprotu, ka cilvēks ļoti kaut ko grib, Dievs reaģē uz to. Kā jūs domājat, ir tā? Ka tu ļoti kaut ko gribi, nav tev dzīvē kaut ko stāvies, ka tu ļoti, ļoti gribi. Dievs uz to reaģē uz to lietu. Es to zinu savu dzīvi. Man mamma, es ar manu mammu paraugu, zin kā mana mamma, ka es biju narkomāns. Es biju narkomāns 15 gadus un es vispār biju tā aizgājis, ka tālu, ka man viss bija kaulu un nāk, viss pelēks, melns, viss zob, izbiruši, vispār tā kā līdz gan es staigāju, zin. Man, es jau jūtu, ka kur katru dienu es aiziešu no šīs zemes dzīves. Viss ākens jau sāpē, viss jau tur iekšs bija beidz. Man, mamma man lūdza, Dievs, 15 gadus par manim. Visas tās tāmas teica, ko tu lūdzi, viņam paliek viens sliktāk. Viņa tik lūdz, nevis paliek man labāk, bet sliktāk. Un viss teica, met, pamet, viss pamet. Un viņa teica, viņam viss būs labi, un tik lūdz, un lūdz, pa naktīm staigā pa ielu, un tik lūdz, un lūdz, Dievu. Dievs viņam palīdzis, Dievs palīdzis, kamēr atnāca atbildi. Un Dievs uzrunāja manis ar vienu sievieti, un es tik izglābts. Viss atjaunojās, viss ķermenis, viss. Sirds man bija beigts, sirds aritmija, sirds dziedināja, viss Dievs. Un tas ir tāpēc, ka es sapratu, ka mana mamma tik ļoti vēlējās, lai es esmu vesels, saprotu? Es izsaku mammām, jūs gribat, lai jūs bērni veseli. Vēl ļoti liela vēlēšanās jums, ja būs, jūs, ne, ja jūs lūksiet un ēstāsieties. Zin kā cilvēki ierauga, ka paliek sliktāk, nav jēga lūgt. A man bija galīgi slikti palika, viņi lūdz un lūdz arī tad, kad man bija galīgi slikti. Un cik teica, beidziet, viņi teica, virkstāndu lūgt, viņam paliek viens sliktāk, ka viņi tik turpina lūgt. Viņi tic un lūdz. Un es sapratu tā, kad mums tā liela vēlēšanās, ja, ir tad Dievs dod arī to ticību, saprot. Kāpēc cilvēkam nav ticība arī? Tāpēc, ka viņam nav karsta vēlēšanas, ka viņš iet karsti lūdz un karsti vēlās kaut ko, viņam rodas arī Dievs, rodas arī to ticību. Ticība jau dod Dievs. Tu jau nevar dabūt ticību. Ticība dod Dievs. A viņš dod tiem cilvēkiem, kam ir ļoti, ļoti karsta vēlēšanas. Un manai mammai radās ticība, nevis viņai.
Viņa skatās uz mani, man paliek sliktāk, kā viņai rodas ticība, ka es būs dzirdams. Viņa sāk visiem stāstīt, viņš jau būs vesels, viņam būs labi. Viņš tik brīnās, ko viņa domā sajūkus prāta, ko viņa stāsta, viņam paliek vien sliktāk, viņš tūlīt mirs. Viņa saka, ka viņam būs viss labi. Un bija arī viss labi, tāpēc, ka viņa ticēja un vēlējās ļoti, galvenais vēlējās. Tāpēc es domāju, ja mēs dzīvē kaut ko vērtību gribam sasniegt, reizē mums ir ļoti daudz grūtību arī jāpārvar. Nav tā, ka ļoti daudz grūtību. Jāmaks arī cena. Pareizi. Mums jābūt gataviem arī maksāt cenu. Nav jau reizēm tik vieglu viss. Arī lūkšanas nav tik vieglu reizēm. Mēs jau negribam, citreiz, ka mēs lūdzam, pareizi. Negrib, ka mēs turējam evaņģelizēt. Vai kaut, nu, reizēm arī jāmaksā cenu. Mums ir jābūt gataviem maksāt cenu. Arī lielai pacietībai jābūt. Bet es pateikšu, ka viss tas ir iespējams, ja mums ir karsta vēlēšanas. Ja mums ir vēlēšanas, tad mums arī būs, tad mēs arī pārvērēsim grūtības, tā kā viņš. Viņam jau bija vēlēšana, kāpēc viņš pārvērēja tas grūtības. Kurš cilvēks varētu, nu tā, nemaz tā nevar izdarīt daudz cilvēku šito visu. Ja nav tev tāda vēlēšanās, saprot, un viņam jau arī viņš maksāja cenu, viņam bija pacietība, viņš daudz gadus tur. Uzreiz jau nebija rezultāts, viņš jau ratiņkrēslas un vingrinājās un mēģināja visādas metodas, pats izdomāja, neklausīja ārstus. Man ir atkals, viņa visu spēku ir bārdā kā Samsonā Maksos. Nu tas tā, tas jau nav, nu, Tomas, mums ir Jēzus, mums ir drusiņi viss savādāk, bet, nu, tas ir piemērs, ka, nu, kam vajag vēlēšanās, lai, ka Dievs atbild uz mūsu vēlēšanās. Es domāju, zini, ja tev nebūs vēlēšanās, es tā pateikšu, nu, es vēl līdz tā pateikšu. Ja jums nebūs vēlēšanās, ja, jūs atteiksieties pirmam, pie pirmām grūtībām no savu mērķi atteiksieties. Nav tā. Zini, kā man arī bija. Es lūdzu. Un, kad nav tāda īsta vēlēšanās, palūdzu, nenotiek. Kaut ko citā kā sāk lūdzu. Es redzu, ka nav īsta vēlēšanās. Tāpēc es domāju, ja mēs kaut ko gribam tiešām sasniegt, mums jāizskata savs sirds. Un jāizskata savu sirds, lai mūsu sirdī būtu tā vēlēšanās. Pareiz? Tā kā mums draudzē bija iepriekšē draudzē, es jau pagājušreiz stāstīju, viena meitene. Viņa tā gribēja vīru, zini, tas tā. Tagad ir visu pasauli otrādāk iet, zini, es tagad stāstīju. Tagad meitenes vairāk meklē vīrs, nekā vīru meklē meitenes. Visu kājām gājās. Un tur mums draudzē bija tāda iepriekšē draudzē meitene. Viņa tā gribēja vīru. Viņa tiešām uz to mērķi gāja, viņa tā vēlēšanās bija. Un dabūja forši vīri un kristiet. Vairāk. Nē, viņa jau izmēja, nu, gribēja vairākiem draudzēties. To. Nesanāca ar bērās dabūja un forši vīri. Viņa bija ļoti liela vēlēšanās. Apņēmība. Viņa tagad dzīvo bērniņu visu ar vīru un visu kristīts. Ja labs rezultāts, var arī otrādāk būt. Pareiz jau būtu, ka vīriets uzmārtos sievietēm un meklēt. Bet ja ir rezultāts, kāpēc ne tā? Galvenais, lai ir rezultāts. Ja ir rezultāts, vienīgi var arī sievietes nedarīt. Galvenais, lai ir rezultāts. Es jau Aigai uzmācos, bet galvenais, ka labs rezultāts. Es jau teicu, zin, Aiga mācītājs neļāva man pie viņas iet, nu, rādi man kulāk. Es neklausīju mācītāju. Bet rezultāts bija aprecējos. Ja es būtu pauzīt mācītājs, nebūtu. Ticis pie viņas. Baigi māc, nepareizi. Bet nu tā bija. Man neļauj palikt pa nakti, zini, pie viņas. Es pat uzslēju. Paklusot, palikt, bet rezultāts ir. Mēs ir kopā un mums ir ļoti laba dzīve. Galvenais, mēs garīgi pilnveidojamies. Un viss mums ir brīnišķīgi. Kopības lūkšanas mums ir kopīgi. Es nezinu, vai man kādreiz tāda sieva būtu, kas tik ļoti vienā prātā ar manim dievu lietās. Vispār, ko es pasaku, to viņu visu atbalstu. Viss mans projekts, viss mans domas, un ko viņi saka, es saku, viņas viss atbalsts. Mums ir tāda saskaņa garīgā līnija. Es domāju, ka tā ir īsti no Dieva. Dēļ to vien es ticu, ka viņi īsti no Dieva. Arī jūtas, viss ir labi, viss ir pārējais kārtī. Man nedomāju, ka tikai garīgā jomā, bet viss arī tā ir viss labi. Bet, nu, es saku, ka tā ir no Dieva dota. Bet redz, reizēm ir tā, ka mums, ja tev ir tā vēlēšanās reizēm, jādara kaut kas tāds, kas varbūt kādam nepatīk. Tie mācītāji vajadzētu klausīt īstenībā, bet nu, labi.
Nu, bet gadās, ka ir jāklausa kaut kāda iekšējā balss, jāklausa varbūt kā Dievs runās. Individuāli, personīgi, kaut cilvēki mēs vien esam. Var viss kļūdīties. Es būtu palicis. Ko īstenība? Man neļauj, vai tas zini? Man neļauj. Neļauj palikt pie viņas, neļauj. Teicu, nē. Ja viņa nav priekš tevī. Es teicu, nē, man būs. Tā būs mani. Nu tā, reizēm visādi arī, ko es arī. Galvenais, lai rezultāts. Ja ir labs rezultāts, tad visi projekti mums labi. Pareiz visi mūsu projekti. Bet es saprotu, ka lai mēs sāktu kalpošanu Dievam un lai mēs iet varētu kaut ko dzīvē sasniegt, es saprotu, ka vajag šī tieksme vēlēšanas, dedzīga, karsta vēlēšanas, jebkurā dzīves situācijā, jebkurā. Es jums pasveicu. Man tā Dievs runāja uz manīm, es tā klausījos arī cits mācītājs, nu tas es par nedēļu arī klausos. Citas mācītājs, kas sludinies, kā lasu Bībeli, un Dievs man tā runā, es tā dažu piemērus no kaut kādām liecībām, pālas arī internetā, tur Google, dažu dzīves piemērus par tām, par to vēlēšanos, un šito es izlasīju tagad, es nezināju, ka šitāds gadījums, es viņu Google izlasīju vienkārši tādu lietu, ka tāds notikums bijis, es nezināju, ka šitāds cilvēks bijis, un tur tā, man tas ļoti uzrunāja. Tāpēc tas uguns, tā deksme ir mums pats galvenais. Es par bišķiņu parunāšu, lai nebūtu tikai par tām pasaulīgām lietām, bišķiņu par garīgām lietām. Nu, pat varam bišķiņu. Vēl varu runāt kā 10 minūtes, vai? Rīt? Nē, neesat noguruši. Jo, nu, eko jūras jau gatavojas, nu, vai labi, es bišķiņu. Par cilvēku glābšanu. Viens piemērs īsts par cilvēku glābšanu. Jums interesē cilvēku glābšanu? Jā. Gribat cilvēku glābt? Kurš negrib glābt cilvēku? Ko? Gribat visi glābt cilvēku? Bet zin, kā ir reizēm grib, bet paiet gādu mēnešu un skaties, nevienu neesi izglābs. Man tā arī bijis, es te pateikšu, vai godīgi. Ir bijuši, kad ir izglābs vairāk, bet ir brīžiem, ka nav neviens. Un es jums pateikšu, kuri visi tā lieta, kāpēc nenotiek tā cilvēka glābšana. Paiet mēnešu un nevienu neesi atteicis pie Dīva. Mēnesi paiet, ja? Nevienu neesi iepazīstinājis ar Jēzu. Kāpēc tā? Kāpēc tā domā? Nav rezultāts. Es domāju, tā patiesība ir tāda, ka jūs to stipri negribat. Tāpēc arī nav tā. Jūs stipri gribētu jūs izglābt cilvēku. Nav tā? Ļoti stipri gribētu. Paņem, šonedēļ izglābšu. Dodos uz vērmaņdārus, vai nav. Sēdēšu līdz 12 naktī, es kādu neizrunāju. Un stipri apņemies. Un sēd, un runā 1-10. Ar vienu, otro, trešo, piekto, sestas, visi tev dzen prom, nē, kamēr es neizglābšu, es prom neiešu. Un tu redzēsi, tev būs tāda vēlēšanas, un es ticu, Dievs tev nāks palīdā, un tu izglābsi. Uzaicinās, un Dievu kaut kā viņš atnāks. Eku, Robertiņ, tu jau atnāci, prezmi. Es gāju, runāju, un Robertiņš atnāca. Jā, gāju, evanģelizēt, Robertiņš atnāca. Domāju, man bija mērķis. Izglābt kādu. Robert, viņi satika un pareiz. Pjaurīgo. Kur ir Pjaurīgo? Man jau tādi mazi rezultāti, bet es izstāstīšu vienu gadījumu. Saša. Kristietis Saša. Es ātri izstāstīšu vienu gadījumu par Kristietis Saša. Ukrainā viņš. Nu, es tur biju tādā saistīts ar Ukraiņu draudz, tāpēc es vairāk zinu tos piemērus pa Ukraiņu. Jo tur es vairāk, es klausos arī Ukraiņu daudz. Ukraiņu to sludinātais. Man bija tādā draudzē saistīts ar Ukraiņu, tāpēc es tā. Nu, tāpēc es zinu, tur vairākas piemērs, jo es tur daudz klausījies un daudz tās liecības klausījies. Un viņš, tas Saša bija biznesmens, ja? Biznesmens, viņam, nu, kā jau mums visiem kristiešiem nevisai gāja to cilvēku glābšanu. Bet tad viņš nolēma, tas biznesmens Saša glābt cilvēku. Es domāju, Saša arī nolēma glābt cilvēku. Beidzot, viņš skatās, viņam nekā tad negāja, neko uz draudz nevar atvest, neko prātīgi, un tā viņš nolēma. Nē,
es arī glābšu. Es esmu biznesmenis, bet es glābšu cilvēku. Viņš stipri sagribēja, jo tur bija, tikko tā draudze sākās, tā viņa, nu, kāds 5 gadi jau tā draudze bija, nu, tikko sākās, nu, sākums. Ne? Un viņa taisīja tādu lielu evangelizācijas kampaņu stadionā. Nu, tā kā mums būtu Skonto stadionā, piemēram, vai Mežparkā. Viņa taisīja evangelizācijas kampaņu, un viņiem vajadzēja, tā, protams, tas viss, tas, tā vieta piepildīt ar cilvēkiem kaut kā. Nu, kā viņš tur sludās stadionā, un atnāks, tur kā 10, taču nebūs foršs, pareiz, gribas, lai tas stadions pilns ar cilvēkiem. Un tas Saša nolēma glābt cilvēku, Saša. Saša biznesmenis, Saša. Ņepetrovskā stadionā Meteors, tenie evaņģelizēsies kampaņā, viņš nolēma, viņš izdarīs visus iespējami, lai cilvēku tik glābt. Un zini, kas bija, ko tas Saška izdarīja? Es jau vēl pateikšu, pēc savas izstāstu, kā tur bija. Viņš atvedās Dievkalpojumu, cik jūs domājat? 150 cilvēkus. Mm. Mēs katrs varētu atvedas. Iedomājies, viens pats viņš atveda 150 cilvēkus. Ar trījiem autobusiem. Biznesmenis Saša. Viņš, kā viņš darīja visu te interesanti, kā viņš visu to izdarīja. Viņam bija ļoti liela vēlēšanās. Viņam bija arī biznesa jādodarbojas, tā jau viņa iztika. Tas bija pilsētā Ņepro-Gieržinskā. Es tādu nesaprotu. Ņepro-Petrovska, Ņepro-Gieržinskā. Tikko kur blakām, vai tā ir tāpat pilsēta? Jā? Nebūsim sīkumā. Es tik zinu, ka tas bija rakstīt Ņepro-Gieržinskā. Viņš izgāja uz ielas pašā pilsētas centrā ar mapīti, bukletiņiem. Zinu, ka paņēma bukletiņa, pilna mapīta bukletiņiem. Skaisti apģērts. Rekls, baldes, rekls, tāds vērtīgs, kā jau biznesmenis, un nogājot pilsētas centrā, un sāk cilvēkiem uzmākties, neuzmākties, sāk cilvēkiem iet klāt un aicināt uz ziedināšanas kampaņu to. Viņi prasa, nu, viņš kurien, uz kurien, viņš saka, viņš apstājās, un viņš viņiem runāja, un viņš prasīja telefonu numurs viņiem cilvēkiem. Tā viņš tur ņēmās. Veselu mēnesi viņš tam ņēmās. Un viņš pierakstīja visus tos vārdus, un viņš pateica, ka šeit no šeit viens autobuss jūs aizvedīs visu to stadionu. Viņš jau viss bija sagatavojis, viņš pateica, autobusi būs, jūs nāksit. Un cilvēki jau bija tā ievērojuši viņu, ka viņš tur evaņģelizē, ka citi domāja, ka kaut kāds svētais pilsētā uzradīs. Un tur cilvēki nāca pie viņa klāt. Kam bija mājās kaut kādi slimie, un aicināja viņu uz mājām. Nu, viņš saka, viņš aiziet uz mājām, zin, lūgt par tiem slimajiem. Viņš aiziet uz mājām, skatās, sieviete, tam aicina, viņš aiziet uz mājām, te vīrs paralizēts, guļ uz gultu, viņš tur lūdz. Viņš saka, bet viņš tur palūdz par no tiem slimajiem arī, un viņš saka, lai brauc uz to kampaņu, uz to evaņģelizācijas, to dziedināšanas dievkalpojumu. Un tā viņš vāc tos cilvēkus, iedomājies. No sākuma es sapratu, viņam gāja vieglāk, tas viss tā vēlāk jau grūtāk, jau zinu, tā grūtāk, bet viņš jau piemēram 6 stundas bija nostāvējis, un viņš jau bija uzrunājis 10 cilvēkus. Viņam bija mērķis katru dienu 20 cilvēkus uzrunāt, katru dienu 20 cilvēkus uzrunāt un paņemt telefoniņus un uzaicināt uz to. Nu, protams, jau mēs zinām, ka viss vienmēr neieradīsies, nu, bet nu, 20 viņam bija tāds mērķis, un ja viņam vēl nebija tas mērķis piepildīts, viņš to darīja kaut vai līdz pusnakti. Kamēr viņš nedabūja 20 cilvēki, ja domājies, kā vēlēšanā. Jūs varat tā nostāvēt 6 stundas uz iela, 10 cilvēkus uzrunāt un pierakstīt, un vēl stāvēt tālāk, lai sasniegtu savu mērķi 20 cilvēkus. Ja domājies, kāds viņam bija vēlēšanās. Un tā bija viņa vēlēšanās, un viņš to realizēja. Viņš stāvēja, kamēr nebija 20 cilvēki, viņš mājas negāja. Viņš tāda apņēmība viņam bija. O, nāc, Aldi, nāc iekšā. Dzird. Viņam bija tāda atņēmība nogādāt uz to stadionu Meteors tos cilvēkus, tie domājies. Un, nu labi, es tur viss nestāstīšu, tur 4, 6, cik viņš tur stāvēja, viņš tur... Un tā būs pārāk gari viss tur, kā te man viss ir pierakstīts, es tur klausījos un pierakstīju. Es domāju tā, ja mums ir dedzīga un karsta vēlēšanās, tad mēs arī varam glāt simtiem cilvēku. Es nevienu, zinat ko? Mēs arī varam glābt. Ja mums ir ļoti dedzīga vēlēšanas tā kā tam Sašam. Un zināt, tas Saša beigās, ka bija tas dievkalpojums, tā kampaņa, viņš pasūtīja 3 ikarusus lielos uz to dievkalpojumu. Un visi tie ikarusi bija pilni ar cilvēkiem. Visi, nu, tur laikam ir kādi 50 vietas tam ikarusam.
Nu, pilna ir teikt. Nu, sērdvietas bija pilnas no trīs ikperus pasūtīt. Viņš gaidīt pie stadionu, visi atbrauc trīs ikperus. Viņš ko saši stāv. Nezinu, gan viņš vēl atpanis stāv. Man ir ko atpēr uz divkalpojam. Nu, izglāt, 150 cilvēks atpēr. Redz, ko cilvēks var izdarīt, kad viņš ļoti vēlas, ļoti vēlas. Zin kā, es domāju, kāpēc mums tā evanģelizācija, man arī nenotiek. Jo mēs tā īsti nebūt nevēlamies. Man jau arī tā bijis. Man piezvan tā, arī mēs ar viens tur gribējām iet evanģelēt, viņi man evanģelizēt piezvanīt. Es jau, nu labi, iet. Pašam mums īstā nevēlās, zin tāds, iet, neiet. Bet nu, tā jau nav vēlēšanas, tāpēc jau Dievs neatbild, nekas nenotiek. Un īsta vēlēšanas, bet tur vai tā, tāda sirds, saproti. To jau tu nevar pats dabūt tā, ka tāpēc jau jālūdz Dievam, jāprast Dievam, lai viņš tev dod to vēlēšanos. Ja? Es jau nepārmetu, ka cilvēkam var nebūt arī tā vēlēšanās, bet mums ir jātiecas pēc to vēlēšanos, es saprotu, pēc to vēlmi glābt cilvēks, pēc vēlmi lūgt, pēc vēlmi lasīt Bībeli, mums pēc to jātiecas. Ja? Nav jau tā, ka gribas vienmēr un viss pareizi, Romēt, viņš jau zina, bet jātiecas pēc to. Un es domāju, tad Dievs nāk palīgā. Pareizi, Dievs nāk palīgā. To jau arī saka Bībeli, zini. Es tad izlaidīšu, es visu nerunāšu tālāk, jo visu pēc kārts, jo ko es te pārdomāju, tā būs pārāk garš. Es sapratu, ka viena lieta, ka cilvēks ļoti grib, viņam ir šī dedzība, karsta vēlēšanās, Dievs dod ticību viņam. Un tur, kur ir ticība, tur notiek arī brīnumi. Pareizi. Ka tev ir tāda vēlēšanās, karsta dedzība, Dievs tev dod ticību. Un tur, kur ir ticība, tur arī notiek tie brīnumi. Un brīnās tam, tur notiek tas. Viņš jau ļoti to grib. Un cilvēkam tāpat arī kā man mamma, piemēram. Viņa lūdza, kamēr viņa saņem no Dieva atbildi. Saprot? A mums ir tā, ja nav karsta vēlēšanās, tu, zin kā, cilvēki pamēta savas lūkšanas. Man jau arī bijis, es lūdzu pa kaut kādu cilvēku. Lūdzu, vienu mēnesi, otru skatās, nekas nemainās. Lūkšu par citu. Pamēt. A, varbūt tu vēl būtu palūdzis vēl vienu nedēļu, un tas cilvēks būtu izglābts. A, Dievs redz, tu pamēti tā vēlēšana. Es tā, reizēm, tas ir dažādi, reizēm. Cits mācītājs saka, ja lūdzu, tik ilgi, kamēr dabū atbildi, es tā klausīt. Cits saka, vispār, pasaka tikai kaut ko, padomā, un jau Dievs viss zina, un viss jau viss darbojas. Nu, dažādi, bet ja tevi, bet galvenais, lai ir vēlēšanās. Es domāju, kad mēs, ja mēs lūksim, Dievs atnāks, un Dievs palīdzēs tev, un viņš dos ticību, ja tev ir dedzīgi vēlēšanās, ja tu stipri kaut ko gribēsi, jo nes tievēši, ja tu stipri cilvēks kaut ko grib, viņš panāk. Reiz, man mamma panāc to, ka es gribēju mani, lai būtu vesels. Man mamma tādi laimīgi, viņa jau tādi dzīvo jau pār 80, viņam pa manim priecājas. Viņa tagad ir tik laimīga vecumdienās, par viņa dēls ir izglābts. Viņa domā, šitas, un visi tie cilvēki, ko teica, viņa neklausies, viņa tik turpināja lūgt. No, jāklausās cilvēkiem, jāklausās Dievā, ko Dievs tas saka, un galvenais, neatmest savu vēlēšanos. Bet mums es arī vēl tā pārdomāju un sapratu, ka mums svarīgi izlabot savas sirdis. Saprotu, izlabot. Jaustais remonts savā sirdī. Remonts savas sirdī. Kā tas, kāpēc es saku sirdī remonts? No Dieva spēks ir no kā atkarīgs? Es sapratu, ka Dieva spēks ir atkarīgs no tavas vēlēšanās tavā sirdī. Es tā, man tā Dievs uzrunāja. Varbūt jums savādāk runā. Man Dievs teica, ja tev uz kāds vēlēšanās sirdī, tad tev Dievs dos arī spēku. Kad Dievs spēks, tas svaidījums ir atkarīgs no tā vēlēšanās. Ja tev tas nav, tad svaidījums nevirzīsies tavā dzīvē. Ja kurā dzīves sfērā tas ir? Ja tu kādā jomā grib gūt panākumus, vajag stipri to gribēt. Nav tā? Nepatīk tā doma. Nepieņemat to domu, es pieņemu, man tā uzrunāja. Ja tu to stipri gribi, tev tas būs. Ja tev būs dedzīga lūkšana, zin kā lūkt vajag? Es jau pats vēl, man vēl jāatrenies, tā ir sirds. Lūk, dedzīgi. Un tu saņemsi atbildi no Dieva. Jātrenē, tāpēc es sapratu, ka mums ir jātrenē savu sirdi. Ar dedzīgu vēlēšanos. Mums jābūt cilvēkiem ar dedzīgu vēlēšanos.
Varam trenēt savu sirdi. Sirds tas ir gars. Man ir, Jurīt, sirds tas pats gars jau ir. Sirds gars. Arī. Jā. Piemēram, ja mēs lūdzam, es atrakstu teikšu. Piemēram, ja mēs lūdzam par dziedināšanu, tad mums ļoti, ļoti jāgrib, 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 lai tas cilvēks tik dziedināts. Kamēr tu negribēsi, lai tas cilvēks tam lūgt, mēs nezinām. Nu, es domāju, ka Dievs dod atbildi, ka tu ļoti gribēsi. Piemēram, tev tā gribēs, ka tas cilvēks būtu dziedināts, ka tev asars pamīk tecies. Paskatīsies, man tā gribas, viņš ir vesels, man tā gribas, Dievs, kungs, darina. Es domāju, ka Dievs dos atbildi, viņš... Es tā dzirdējis mācītē Austin, zinu Austinis? Kā viņam bija vārds? Jones. Ko? Jones, veco jau. Jā, nu viņš stāstīja arī, viņš tāvu sludinu viņam pēkšņi, viņš skatās uz to cilvēku zālē. Nu, tāda mīlestība par to cilvēku, tāda vēlme, lai viņš tikt, viņam tik žēlpalīt tas cilvēks, viņam asars sāk tecēt. Vēlme, lai tas cilvēks kļūst vesels, un viņš piet, lūdzu, un tas cilvēks tiek dziedināts. Es tev mīlestību, es tev vēlme, es tev... Nu, tā ir. Tas ir ļoti, Dievam ļoti svarīgi. Tā kā tenī garīgā pasaulē, es domāju, nevar notikt brīnumi, ja nav vēlēšanās, es tās saprotu. Ja mēs arī dedzīgi iemācīsimies lūgt, arī dedzīgi, Dievs dos arī ticīgi. Jābūt dedzīgiem kristiešiem. Dedzīgi slavē, dedzīgi mājās. Mēs ar Aiga pagājušajā mājas grupiņā tā slavējām Dievu. Tik dedzīgi. Es vēl nekad, un man tāda ticība pēc tam radās. Man tāda vēlēšanās lūdzām dedzīgi un slavējām. Uzreiz izmainījās, pilnīgi visa atmosfēra izmainījās. Svaidījums nonāca. Pat tu tā rendam, nekas pašiem jābūt dedzīgiem. Dedzīgiem. Kad arī slavējām Dievu, īstenībā jābūt dedzīgiem. Ziniet, kādi bija pirmie kristieši? Es vēl ātri izstāstīšu. Ziniet, kādi bija pirmie kristieši? Jūs atceraties Kolizejā pirms 2000 gadiem. Kas bija? Tie kristieši, tūkstoši kristieši bija iemēst tur pēc plēsīgiem zvēriem. Jūs jau zina, ne, to gadījumu Kolizejā, kur kristieši bija iemest Romā, Itālijā, Kolizejā, kur viņi bija iemest pie plēsīgiem zvēriem, lai viņus saplostītu. Viņi tika sist krustā un dedzināja viņus uz sārta. Un tu ziniet, ka viņi dziedāja slavas dziesmas Dievam. Tenīs visās sārtēs mocības. Viņi tā dedzīgi kristieši bija. Viņus tur, tas, kas tas bija, tas Neirons, kā viņam bija? Neirons. Imperators Neirons, jā, Neirons? Sāka pat bļaut. Viņš palika traks. Tie, viņš tad dedzina sāt, viņš slava, slavē Dievu, ja domājies? Kādi bija dedzīgi kristieši, kādi cilvēki bija. Jo, kad atdeva nu, tos kristiešus dzīvniekiem saplosīšanai, viņi slavēja Dievu. Un nobeigumā es vēl pateikšu. Atcerieties Bībelē par tādu sievietu Annu. Ir Anna, jā. Kā viņa ir tā? Otra? Jūs jau varat... Karēģina. Ko? Karēģina. Anna Karēģina. Kurā grāmatā? Pirmā ķēniņa? Ko? Samuela grāmatā. Nu jā, Samuela. Samuels bija viņas dēls pēc tam laikam. Jā. Un es atceros tā atceros tikai. Anna bija neauglīga. Atcerieties, viņa bija neauglīga. Un viņa gribēja ļoti bērns. Jūs atceraties to gadījumu? Es jau arī to gadījumu tā sen nebija lasījis, jo es jau atkal cits rakstvietas lasu un jau pie tās neesmu atgriezies kādu laiku, bet nu, es tā atceros, ka Anna, es tā šorīt pārdomāju, ka Anna bija neauglīga un viņa gribēja bērns, es atceros, un viņai bija tik liela tā vēlēšanās, dedzīga vēlēšanās, un, ka viņa pat prasīja Dievam, es atceros, vīrieši dzimumi, lai viņai dēls. Jā, lai dēls. Un viņa teica, ka viņa, ja Dievs dos to dēlu, viņa atdos tam kungam. Tā bija? Ka viņa atdos to savu bērnu tam kungam. Viņa atdos dēlu. Viņa bija milzīga vēlēšanās. Un viņa to runāja Dievam pašam, Dievam sirdī. Viņa, ka tev ir liela vēlēšanās, ka runā, tu runā uz Dievas sirdi. Dievs dzird to vēlēšanos. Un Annai piedzīm dēls Samuels. Un es tā sapratu, ka tā bija atbilde uz mātes dedzīgām lūkšanām. Tas ir pirmā Samuela grāmata, laikam. Jā? Tas šo sākumā. Robertiņš bija vēl daudz lāsts. Viņš man pasaka, kurā vietā. Atcerieties, tas ir pirmā
Samuela grāmatā, viņš teica pašā sākumā. Tas bija šis tā, kā Anna piedzim dēls Samuels. Nu, varbūt paskatīties. Un tā kā es saprotu, kad mums ir dedzīga vēlēšanas, tad viss neiespējamais kļūst par iespējamu. Viņi bija pilnīgi neauglīgi, ja domājies tas sīvīgi. Arī Bībele to saka. Trāp Dievu sirdī, lūdzu dedzīgi un Dievs sirds atveras un Dievs nāk tev palīgā un piepildu tavu vēlēšanu. To es gribēju šodien jums pateikt. Un es ticu, ka pēc šī dievkalpojuma mums būs dedzīgāk vēlēšanās. Būs vēlēšanās, glābt cilvēkus, būs rogatiņi. Cik nākošais atradīs? Nu, tā, nu, bet, davai, kaut kādu mēķi varam uzlikt. Stāvām pie Origo vai, piemēram, Vērmendāze tik ilgi, kamēr mēs neuzrunājām, piemēram, 5 cilvēks. Nu, piemēram, 5 cilvēks. Paņemam numuriņus un visu līdzi dievkalpojumu. Un glābjam viņus Dievam. Tā apņēmība, vēlēšanās, kāpēc ne? Nu, katram ir savu mērķi un savu plānu, bet, nu, bet es tikai gribēju pateikt vienu, ka pats svarīgākais ir tā vēlēšanās. Es tā, man tā Dievs pateic, un es tā sapratu, ka vēlēšanās, oj, bildi pazud, tad mēs varēsim pacelt arī ne tādas vienu mašīnas, visu, ja mums būs šī vēlēšanās. Vēlēšanās kā šim vīrietim, ja domājies, Volvo mašīna, pietupienas, iztaisīt cilvēki, kas vispār bija paralizēts. Jāsaka, ka tev lūdzu te lūzu, šīs krāmas kakls, skrienes, tu esi uz ratiņa un ārs pasaka, nekad tu nestaigās. Cilvēks vēlas, un viņš sasniedz to, ko vēlas. Katrs cilvēks, es sapratu, var sasniegt to, ko vēlas, un Dievs nāk palīgā. Viņš dod ticību, un no ticības rodas brīnumi. Viss ir atkarīgs no mūsu ticības daudz kas, bet Dievs dod ticību, ja mēs vēlamies. Vēlamies kaut ko sasniegt, vēlamies panākt savā dzīvē. Tas nav tikai garīgai jomā, arī tas pats ir biznesā, tas pats ir darbā, tas pats ir pareizi, Robert, viss notiek. Ja tu vēlies, viss tev būs un, viss, un mēs būsim laimīgi un viss būs brīnišķīgi. Tagad nāks sludināt Juris. Noderīja kaut kas jums par vēlēšanos? Juri, tev noderīja? Es dzīvās padomās. Oli, Juris tagad sāks padomāt.